Labdien, labdien! Šodien kopā dosimies uz mežu, apskatīties, ko dara meža dzīvnieki. Un īpaši apskatīsimies, kā klājās mazajam ežukam. Esam gatavi pasakai par ezīti un viņa draugiem. Nu tad klausies. Rudenī mežā viss kļuva dzeltenīgs un kluss. Vējš čabināja lapas, un ezītis pamodās ar domām. Laiks meklēt mājiņu, kur pārlaist ziemu. Viņš čāpoja pa mežu, daguntiņu šurp un turp. Vispirms ieraudzīja lielu alu zem kalna. Ezītis ielūkojās iekšā. Tur gulēja sikspārņi. Šeit būs drēgns un pārāk plašs, viņš nopūtās, un cik augsti vēji te pūš. Tālāk viņš atrada koka dobumu, augstu, gandrīz līdz debesīm. Ezītis lēca, stiepās, bet nevarēja tikt augšā. Man īsas kājiņas, viņš iesmējās un turpināja ceļu. Meža malā ezītis uzgāja zaru kaudzi. Šī gan izskatās silta. Viņš priecājās, ielīda iekšā, taču lietus lāses pilēja cauri un zeme bija tik slapja. Pēc brīža ezītim mugura bija mitra un augsta. Ak, kā man neveicas, viņš nočukstēja, sarāvās kamoliņā un klusēja. Tad pa taku nāca vāverīte ar pilnām ķepiņām riekstu. Ko tu te sēdi tik bēdīgs, ezīti? Viņa jautāja. Ezītis izstāstīja visu no sākuma līdz galam. Vāverīte nopurināja asti. Turi deguna augšā, mēs tev palīdzēsim. Drīz atskrēja lapsa, zaķis un stalta stirna. Visi kopā domāja, kur ezītim būtu vislabāk. Ne pārāk augstu, ne slapju vietu, teica lapsa. Un lai būtu blakus draugi, piebilda zaķis. Visi kopā salasīja mīkstās sūnas, sausās lapas un mazus zariņus. Stirna ar nagiem izraga bedrīte zem eglītes, un tur viņi izveidoja migu. Kad ezītis ielīda iekšā, viņš sajuta patīkamu siltumu un čābošu mieru. Te ir tik labi, ezītis čukstēja un aizmiga. Ārā lapas lēnām krita, un draugi vēl brīdi klausījās, kā ezītis elpo klusā rudens ritmā. Un kopš tā laika ezītis katru gadu zina, vislabākās mājas ir tās, ko palīdz uzbūvēt draugi. Bet vai tagad vari atcerēties, par ko bija pasakā? Ko ezītis meklēja rudenī? Kāpēc ezītis nepalika alā? Kāpēc ezītis netika koka dobumā? Kāpēc ezītim nederēja zaru kaudze? Kurš dzīvnieks ezītim pirmais nāca palīgā? Kā draugi vēl palīdzēja ezītim? Nu, brīnišķīgi! Atā, tiekamies nākamreiz!